Man tikko izlabojas rumis. Viņš pateica, ka tā ir stūkums. Bet esi! Tagad ir pareizi. Tas nav viņš. Un viņa pretī no Jelgavas ar skaidām ovācijām sagaidām Antons Kravalis! Un vēlreiz Antons! Šeit ir Jelgava, šeit ir Talsi. Antons Kravalis, sarkanajā stūrī, Mairis Tubuļēvičs, zilajā stūrī. Pirmais raunds.
Tas ir 7. cīņa šajā vakarā, kopā mums gaida 17 cīņas. Tajā skaitā divi pusfināli. Grand Prix, Ghetto Fight. Čempioni jostā. Līdz 77 kilogramiem. Pirmais Ghetto Fight tituls. Kur šobrīd ir palikusi 4 dalībnieki. Vēl divi pusfināli un fināls. Antons Kravalis, Jelgava, sarkanajā stūrī. Nelaiķi krāt, Mairi, korpus! Nelaiķi bez sitieni virsū viņa! Kreisas, kreisas, Mairi! Rāda, Mairi! Pizdā tam Jelgavniekam! Rāda, vai, Mairi! O, laiks! Otrais rounds, ko Patrīks rounds šajā cīņā. Nu, varbūt tagad noskaidrosim, kad pirms tam bija mazāk talsinieku. Kuri šobrīd atbalsta dalībnieku zilajā stūrī? Jā! Mairis Tubuļēvičs! Ok. Un kuri atbalsta dalībnieku sarkanajā stūrī? Antons Kravalis! Paldies, ka ļaujiet saviem favorītiem izjūst jūsu mīlestību. Viņam tas ir svarīgi, svarīgs atbalsts, īpaši trešais rauns, tad jau nav 100% no spēka. Strādā, Mai! Aplausi, aplausi, aplausi! Strādā, Mairi! Kreisais! Kreiso, Mairi! Strādā, Mairi! Strādā, pareizi! Strādā, nelien, nelien virsū viņam uz āķi! Neizstiepies pēc sitiem! Sagatavo! Sagatavo sitiem! Sagatavo! Tu var uzņemt! Tur nav spēku, Mairi! Izkausās! Davai, pisiekšā viņam!
Sīkmāji! Sādotam mērkaķim! Sīkmāji! Mairi kreis ar zabai! Taisnē sīkmāji! Mairi! Taisnē sīkmāji! Taisnē sīkmāji! Mairi! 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 Vāpmāri! Korpusā! Šis korpusā! Korpusā ielastādi! Mairi korpusā! Korpusā! Mairi, pisiņ palīdz, davai, līdz beigām! Palies! Jā, vēl! Taisnē sitien, Mairi, viens, divi! Viens, divi, Mairi, taisnē! Taisnē, jā! Vēl! Mairi, taisnos! Pēc iekšā! Taisnē, Mairi! Viņš ne rokas nevar pacelt, davai! Skārtībā! Sagatavos sitien! Līdz beigām, Mairi!